Sveiki, studenti! Biznesa augstskola Turība jau otro gadu piedāvā to lielisku iespēju piedalīties studentu žurnāla B formāta tapšanā. Kāpēc tā ir tik lieliska iespēja? Ko tu no tā iegūsi? To tev pastāstīs tevi topošie kolēģi. Čau, mani sauc Mārtiņš, esmu trešā kursa students un pagājušajā gadā es piedalījos B formāta tapšanā. Tā bija lieliska iespēja, jo es ieguvu publicitātes atlaidi un līdz ar to es piedalīšos arī šogad un iesaku arī tev. Čau visiem, mani sauc Māra. Es piedalos šogad B formāta veidošanā un uzskatu, ka tā ir lieliska iespēja pirmkārt parādīt savas rakstīšanas prasmes, otrkārt sadarboties ar daudz radošiem cilvēkiem un treškārt pretendēt uz biznesa augstskola Turība publicitātes atlaidi. Nenokavē šo iespēju. Sveiki, mani sauc Kristīna. Es pagājušajā gadā piedalījos B formāta tapšanā. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija lieliski pavadīts laiks radošā kolektīvā, kā arī papildus ieraksts CV, ko novērtēja mans darba devējs. Mans vārds ir Diāna, arī man bija iespēja piedalīties B formātu veidošanā. Es iepazinos ar jauniem cilvēkiem, kā arī guvu lielisku pieredzi rakstu veidošanā. Novēlu arī tev iepazīt jaunus cilvēkus. Čau, čau! Mani sauc Dana, un es pagājušajā gadā rakstīju rakstu B formātam. To noteikti darīšu arī šogad, jo es vēlos rosināt savu fantāziju. Pamēģini arī tu! Čau! Mani sauc Mārtiņš. Šogad pieteicos darboties B formāta projektā. Nodarbojos ar fotografēšanu jau kādu laiku, tāpēc centīšos padarīt šo žurnālu patiešām interesantāku, skatāmāku. Un ja tu esi radošs, nāc piesakies, veidosim šo žurnālu kopā. Šie bija pagājušā gada studentu žurnāla B formāts rakstu un foto autori. Viņi piedalīsies arī šogad. Pieliec roku arī tu, studentu žurnāla B formāts tapšanai.